Daugavpils ir mana dzimtā pilsēta. Šeit es piedzimu, šeit es pabeidzu 12. vidusskolu. Jurista izglītību un pirmo darba pieredzi ieguvu Rīgā. Savu profesionālo karjeru sāku strādājot pie zvērināta tiesu izpildītāja, pēc tam pie zvērināta notāra. Kopš 2005. gada strādāju Daugavpils pilsētas domes būvvaldē. Vēlāk pilsētplānošanas un būvniecības departamentā par juristu, kur ieguvu vērtīgu pieredzi būvniecības un pašvaldības tiesību jautājumos. Šī pieredze kalpoja par pamatu, lai kļūtu par Saeimas deputāta Jāņa Lāčplēša palīgu, kas ļaus pašvaldības darbu paskatīties no citas skatu punkta. Brīvo laiku pavadu ceļojot un braucot ar riteni. Patīk gleznot un fotografēt. Mans dzīves kredo ir vienkāršs. Ko sēsi, to pļausi. Es mīlu Daugavpili un vēlos, lai tā kļūtu maksimāli ērta dzīvošanai, lai uzlabotos mikrorajonu infrastruktūru un pakalpojumu pieejamību, palielinātos bezmaksas autostāvvietu skaits, būtu iespēja attīstīt uzņēmējdarbību jebkurā pilsētas teritorijā, ņemot vērā līdzcilvēku intereses. Abos teritorijas ir jāglāb no plūšanas, lai cilvēkiem nebūtu jābaidās par savu dzīvi un īpašumu pavasara plūdu laikā. Atcerēsimies par apkārtējo vidi, tā taču ir mūsu un mūsu bērnu veselība. Tādēļ ir ārkārtīgi svarīgi veikt gaisa piesārņojuma līmeņa un trokšņa līmeņa monitoringu pilsētā. Tikpat nozīmīga ir ezeru un upju regulāra tīrīšana. Padomāsim par cilvēka labākajiem draugiem, suņiem un citiem mājdzīvniekiem. Pilsētai ir nepieciešami speciāli aprīkoti suņu dresūras un suņu pastaigu laukumi, kā arī kapsēta dzīvniekiem. Tā ir citu valstu ierasta pieredze. Tā kā zinām, savus dzīves posmus esmu pavadījusi Rīgā. Diemžēl nākas atzīt, ka pārējo Latvijas pilsētu iedzīvotāju informētība par Daugavpili ir neliela. Svarīgi ir veicināt mūsu pilsētas nozīmīgumu un atpazīstamību Latvijas mērogā, tādējādi veicinot daugavpiliešu lepnumu par savu mājvietu. Tikai ieklausoties un sadzirdot apkārtējo cilvēku teikto, mēs kopīgiem spēkiem varam panākt, lai Daugavpils kļūtu par pilsētu, kurā ir vēlēšanās atgriezties, palikt un dzīvot. Jo mājas nav tikai vieta, kurā tu dzīvo. Mājas ir vieta, kurā tevi saprot.